Re, viss ēters ir te! Atrasties uz Peipusa ezera pašlaik ir bīstami. Ar šādu paziņojumu nākusi klajā Igaunijas policija, īpaši vēršoties pie Latvijas zemledus makšķerniekiem. Vakar stājās spēkā liegums atrasties uz šī ezera ledus. Igauņi izplatījuši brīdinājumu, lai arī ledus uz ezera ir redzams, tas var būt trauslis. Bet Latvijā makšķernieki turpina riskēt. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam rit praktiskās mācības. To mērķis veicināt kā pašu tā iedzīvotāju spēju ātri reaģēt, ja uz ledus notikusi nelaime. Saglabājiet mieru, centieties galvu turēt virs ūdens un ar rokām balstīties uz ledus. Un ar kājām, tā kā airējot, censties ar krūtīm tikt uz ledu un ar kājām atspērties šādā te veidā. Un tad veļoties, tātad virzīties uz to pusi, no kuras jūs esat atnācis. Ugunsdzēsēju glābēju mācības vada komandieris Jānis Klodāns. Viņš uzsver, ka ik gadu ledū ielūst un dzīvību zaudē mazi bērni un jaunieši gan pieaugušie. Pirmo kļūda ir tāda, ka jāizīt gīvi dzīves viņi poša. Iņi viens par to nezina. I īkreit kaut kādos azarūs, kas ir meža ielūkūs, iņi viens jūs nedzieši, var saukt paliegā, bet neviens nātīs. Ļoti daudz izsaukumu ir saimti Reigā bija, bet tieši pretēji nosliekušos tī ir mos. Par to, ka tī ir daudz cilvēku, ī saulēcīgi pamuna, ī pīzona 112. Lai arī jau vairākas dienas līsti ir vējains un atkusnis dara savu, aizvien zemledus makšķirēšanas entuziasti turpina kāpt uz ledus. Adamovas ezera krastā Rēzeknes novadā satiekam Antoņinu, kurai šīs vaļas prieks sirdī tūs aptuveni 20 gadus. Pa vietējiem ezeriem brauc uz Peipusu. Patīk man ļoti taisni šī tētā zemlodus makšķirēšana, ka man tā uzpielot makšķirnīgs, pēc tam mērs. Man ir baila bija vienreiz Peipusē, kur mēs cik gandrīz nosliekam. Bija arī vātra, liela vātra, tur saplēsa ladu. Šausmīgi šūpojamies, es to lada gabala bija gaistami. Ļoti izaklobam. Tas piedējais atkusnis veicino ļoti strauju lada izkušanu. Gan ir tas siltīs leids, kas no augšas, kā es saku, atsildē ladu. I tāpat arī no krostim viss siltīs jūdiņas atkusnis it krostos, no krostim Latvijā ir ļoti jau plonoks palicis. Pagājušajā gadā no ūdens tilpēm pavisam izcelti 94 cilvēki. Ziemas sezonā Vugt saņēma 64 izsaukumus, no kuriem 7 bija saistīti ar ielūšanu ledū, un 5 no šiem gadījumiem beidzās ar cilvēku bojāju. No pat decembrī ūdenī dzīvību zaudēja 4 cilvēki. Viens gadījums Kroslavā pie šogad, tāpat Iekapilī tikai izvilgs zemlidus makškernīgs bojāgojušais, Līpoji no kanāla tikai izvilgts cilvēks. Bojāgojušais un no prūda kuldīgā tika izlūgs bojāgojušais. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas vēlreiz atgādina, ka šobrīd ledus ūdens tilpēs nav vienmērīgs, tā biezums vidē ir 10 cm un tas nav drošs. Tāpat jo īpaši par tā bīstamību aicina informēt bērnus. Pērni vien 19 reizes izsaukumi saņemti tieši par viņu atrašanos uz ledus. Ausmas Prukta Kozule ar Visgailums Latgales reģionālā televīzija.